Re! Viss ēters ir te! Ziemīgie laikapstākļi skāruši arī lidostas Rīga teritoriju. Šorīt aplidojuma dēļ nācās slēgt skrejceļu un lidmašīnām nebija iespējams nedz nosēsties, nedz arī pacelties. Vairāk lidojumu atcelti un daudzi atlikti. Turpina Dāvids Reidenfelds. Šodien lidostā cilvēku daudz. Viens no iemesliem – reisi atcelti vai kavējas. Ceļotāji cerību pilni gaida paziņojums ar uzaicinājumu doties uz iekāpšanas platformu. Daži šādu aicinājumu gaida jau vairāk nekā 5 stundas. Laura stāsta, ka kopā ar vīru un diviem bērniem lidostā ieradās 5 no rīta, un ap 12 arvien nav skaidrs, vai lidojums vispār notiks. Mums bija jālido 7 no rīta uz Parīzi. 2 stundas nosēdējām lidmašīnā un tad atgriezāmies uz terminālu un gaidām joprojām līdz 16:00 un es ceru, ka tomēr lidojums būs, jo nu, 3 dienu atvaļinājums un 1 diena gandrīz vai nost. Vai jūsu lidojums arī kavējis? Atcelts. Un no kurienes jūs esat? No Lietuvas. Mēs gaidām informāciju. Viens no mūsu kolēģiem stāv rindā, lai noskaidrotu. Jā, ir pāris stundas jau kavējis, jā. Jā. Bet viss kārtībā, ārā smuks laiks, ko darīt. Ja kavējis, tad visiem kavējis, mēs jau nevaram to iespaidot. Jau agrā rītā lidostas administrācija ziņoja, ka šodien gaidāmas reisu kavēšanās, bet jau 9 no rīta bija skaidrs, ka skrejceļš nav drošs aplidojuma dēļ. Aplidojums atjaunojās vēl pirms uzturēšanās tehnika pabeigusi darbu. Ļoti strauji veidojās aplidojums un tāpēc tika pieņemts šis lēmums. Tagad no 11:00 lidojumi atkal ir atsaukšies, skrejceļš ir vaļā. Bet nu, šajā laikā, protams, kā ir vairāki reisi ir atcelti, ir bijušas kavēšanās un gaidāms arī, ka tās būs visas dienas garumā, ņemot vērā, ka lidojuma saraksts ir mainījies. Arī nosēšanās Rīgā kavējas. Vairākas lidmašīnas pārvirzītas uz kaimiņu valstīm. Citu lidmašīnu apkalpa pati lēmusi doties uz citu lidostu vai pat atgriezties valstī, no kuras izlidoja. Lidostā norāda, ka uzturēšanās darbi notiek katru brīdi, kā uz skrejceļa nav lidmašīnas. Strādā ap 30 tehnikas vienībām. Lidostā paredz, ka līdzīgi kavējumi var veidoties arī nākamo dienu laikā. Tāpēc ceļotājs aicina sekot līdzi aktuālākajai informācijai lidostas mājaslapā. Dāvids Frenenfelds, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.